Re, viss ēters ir te! Divreiz vairāku vietu koristiem jaunas ekspozīcija telpas un pilnīgi cits vizuālais veidols. Beidzot šeit Meža parkā pabeigta un eksploatācijā nodota ilgi lolotā sidraba birs. Un tā jau mūsu nacionālajam simbolam dziesmasvētkiem būs 12. Estrāde. Dziesmasvētku estrādes tika kādreiz būvētas uz katriem dziesmasvētkiem no jauna, un tad 1955. Gadā tika uzbūvēta vecā estrāde, tā godam nokalpoja. Arhitektu Austra Mailīša un Jura Pogas kopdarbs Meža parkā lielā mērā ir noslēdzies, bet vēl nepavisam. Tur aiz estrādes ēkas ir mazais paviljons, kas ir šobrīd, tur notiek rekonstrukcijas darbi, un tur būs arī dziesmasvētku estrāžu vēstures ekspozīcija. Tātad pie šīm divām ekspozīcijām darbi turpinās, tas paviljons tiek rekonstruēts. Un 2023. Gadā uz 150 gadus dziesmasvētkiem tās lietas arī būs pabeigtas. Tas, kas mums īpaši priecē, ir šīs infrastruktūras iespējas, ka mums būs iespēja izvietot iekštelpās šo te medicīnisko atbalsta punktu, jo iepriekš tās bija tikai teltis ārpusē. Un otrs, ka mēs ceram, ka tas karstuma dūriens vienkārši arī neskars, jo būs iespēja profilaktiski rīkoties un atvēsināt dziedātājus. Protams, bija jau tā kā mazliet pierasts pie tās iepriekšējās estrādes, bet šis ir kaut kas, nu, es domāju, ka šī estrāde nevar nepatikt, viņa ir gan moderna, gan, es nezinu, ļoti gaumīga un visiekļaujoša. Man no sākuma likās mazliet tā nepieņemami visu to nojaukt un neko neatstāt. Bet mēs esam ļoti arī priecīgi, ka tagad būs daudz labāka akustika, būs daudz vairāk vietas. Tā jau ir pagājušajā gadā. Mums bija iespēja uz vienu tādu nelielu vakara sanākšanu Rīgas koriem, kaut kur ap 1000 sanākt un iemēģināt akustiku, un jau tad bija skaidrs, ka šī būvele arī nevēlas tādā apjomā un izskatā, kā tā ir šodien šeit, jau skanē stipri akustiski labāk nekā iepriekš sajustā estrāde. Meža parka lielās estrādes atjaunošana kopš 2016. Gada norit vairākos posmos. Etaps, kurā uzbūvēja 6 stāvu augsto estrādes centrālo ēku, saimniecības ēkas un jumta kupolā ieklāja membrānu, sākts pagājušā gada oktobrī. Līdz šim projekts izmaksājas gandrīz 100 miljonus eiro un tam ņemts aizdevums no valsts kases. Kā viens no smagākajiem darbiem šobrīd bija šī membrāna, jo mēs novembrī viņu pasūtījām Valmieras stiklašķiedrā kā šķiedru, tālāk viņa aizbrauca uz Angliju, kura tikai sausta par audumu. Mēs no novembra mēneša nezinājām, kas tad mums galā atnāks un vai derēs un vai viss būs labi. Turpmāk Meža parka lielo estrādi apsaimniekos Ziemeļrīgas kultūras apvienība, kas darbu sāks augustā. Zana Brikmane, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.